Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Dargie radio Marija klausītāji, ir 2024. Gads, janvāra pirmā nedēļa. Novēlēsim viens otram mierpilnu un svētībām ražanu šo jauno kunga gadu. Baznīca mūs aicina šodien svinēt kunga kristīšanas svētkus. Ignāciskā meditācija. Sāksim to ar atgādinājumu, kā labāk lūgties šo ignācisko meditāciju vai kontemplāciju. Meditācijas sākumā iztēlojies, ka stāvi Dievu priekšā, un Viņš ar mīlestību tevi uzlūko, rūpējas par tavu labumu. Tagad vēl vairāk apzinies un sagatavo sevi lūkšanai. Ja ir nepieciešams, tad prasi no Dieva mūsu Kunga žēlastību, lai visi tavi nodomi, darbības un darbi tiktu vērsti tikai un vienīgi kalpošanai Viņam un Viņa godināšanai. Lūdz Dieva brīvību un dāsnu žēlastību. Tagad klausies un atceries evaņģēliju fragmentu. Lasījums no svētā Marka evaņģēlija. Pēc manis nāks spēcīgāks par mani. Es neesmu cienīgs noliecies atraisīt viņa kurpju siksnas. Es jūs kristīju ar ūdeni, bet viņš jūs kristīs ar svēto garu. Un notika, ka tanīs dienās Jēzus no Nāceretes ienāca Galilejā, un Jānis viņu kristīja Jordānā. Un tūdaļ, izkāpdams no ūdens, viņš redzēja atvērtas debesis un svēto garu balvožu veidā, nolaižamies un paliekam pār viņu. Un balss atskanēja no debesīm: Tu esi mans mīļais dēls, pie tevis man labpatikšana. Brīdi norimsti un atceries evaņģēlijas stāsta notikumu vietu, tā it kā to redzētu. Iztēlojies ļoti reāli šo vietu, kurā notiek notikums. Šāda atcerēšanās prasa no tevis radošumu un savas iztēles izmantošanu. Šis ir īsts lūkšanas ievads, personīgs un pamatots ar tavu pieredzi. Kontemplācija žēlastībā, ko lūksi,
parasti ir jālūdz to, ko vēlies. Sakoncentrē savu gribu un izsaka vēlmi. Lūdz prieku un pateicību par kristības sakramentu. Tuksnesis. Cik brīnišķīga vieta. Tā ir vieta, kurā skan Jāņa Kristītāja balss. Balss, kas aicina veltīt uzmanību lielākiem notikumiem. Tiem, kuri ir bez gala tuvu cilvēkiem, kaut arī cilvēki reizēm tos nepamana. Jānis Kristītājs gatavo ceļu Kristum. Šī vēsts skanēja cauri visam adventa laikam. Šodien Viņš parāda Kristu. Ko tu varētu mācīties no Jāņa Kristītāja? Ko varētu mācīties 21. Gadsimta cilvēki? Pirmkārt šodien būtu jāatceras tas, ka Dievs ir lielāks par visām tavām lietām, rūpēm, darbiem, idejām vai problēmām. Taču bieži viņš paliek it kā aiz robežas, it kā nostumts malā. Un varbūt tieši tāpēc ikvienam ir vajadzīgs tas jaunais tuksnesis, kurā varētu iemācīties no jauna apzināties. Ka mēs neesam cienīgi Dievam atraisīt kurpju sīksnes. Atcerēties arī to, ka Viņš ir tur, kur esam mēs, un ka mums katram, arī Tev, ir jāpaliek ar Viņu attiecībās. Un visbeidzot, gatavoties šīm attiecībām, dienu no dienas.
Dieva jērs, pēc vislielākās pazemības, paslēpis savu dievišķo varu, spēku, ir sagaidījis tēva uzslavu, prieku. Tu esi mans mīļotais dēls, par tevi es priecājos. Bet viņš ir arī tas, kurš uzņēmās mūsu nespēkus, mūsu sāpes. Viņš ir tas kungs, kurš uzņēmās mūsu vainas. Jānis Kristītājs liecina, es redzēju garu, kā balode nolaižamies no debesīm un paliekam virs viņa. Kadreiz Isaijs rakstīja, un tie vārdi ir tik attiecīgi šodienai, lūk mans kalps, kuru es atbalstu, mans izvēlētais, par kuru es priecājos. Aptveru viņu ar savu garu, lai viņš nestu tautām taisnīgumu. Tie ir vārdi no pravieša Isaija lūpām. Un Jānis saka, ka ir trīs liecinieki – gars, ūdens un asinis. Un šie trīs sadara kopā. Pārdomā Jāņa vārdus, viņš jūs kristīs ar svēto garu. Apzinies, ka caur kristības ūdeni saņēmi svēto garu, kas dzīvo tevī un lūdzas ar tevi.
Jēzus tuksnesī pie Jordānas parādās tajās dienās, kad Jānis tur kristīja ar gandarīšanas kristību. Šķiet, ka tā ir sagadīšanās. Un tomēr Jēzus šeit parādās ne jau netīšām, vai tā starp citu ceļodams cauri tuksnesim un pēkšņi sagribējis paskatīties, kas šeit par vietu. Jēzus ir cilvēku pūlī. Mēs apceram šo faktu, ka Jēzus tiek kristīts. Dievam nevajag gandarīšanas kristību. Viņam bija visas iespējas, tā teikt, visi trumpi šeit nebūt. Taču viņš atnāk šajās dienās. Viņš identificējas ar cilvēkiem. Viņš pieņem brīvprātīgi cilvēka dabu, lai to paceltu uz Dievu. Cik liela jēga ir tajā, ka šis process notiek tieši tuksnesī. Šeit viņš iesāk savu misiju, nolaižoties visdziļākajās cilvēciskuma dzelmēs. Kopā ar Jēzu šeit ir visa, vissvētā trīsvienība, skan Tēva vārdi, kā apstiprinājums Jēzus misijai. Gars paloža veidā paliek uz viņa. Paliek uz viņa, uz Jēzus, uz cilvēka. Viņš paliek arī uz cilvēka, kā uz tāda visās viņa dienās. Tēva balss ir veltīta ne tikai Jēzum, tā veltīta tiem, kas ir līdzās viņam. Jo viņš taču atnāca no pūļa. Balss ir domāta pūlim, un reizē arī tev, mums. Klausīsim Jēzu, Tēva mīļoto dēlu, kurš it visā kļuva līdzīgs mums, lai mūs atpestītu. Lūdz dziļu prieku par to, ka esi Dieva bērns. Lūdz Jēzu savu brāli, lai viņš vada tevi aiz rokas un lai sūta tev savu mīlestības un patiesības garu. Lūdz Jēzu sakot, palīdzi man sajust, ka Tēvs ar labvēlību uzlūko mani. Palīdzi man sajust, ka Tēvs ar labvēlību uzlūko mani. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien,
un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Paldies par kopīgu lūkšanu. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.